Evika Siliņa pēc intervijas ar Domburu saslima. Kariņš pēc lidojuma skandāla dodās projām. Viņš esot saņēmis ļoti daudz vilinošu piedāvājumu no ārvalstīm. Sveiciens Valkai, jā. Un, tā kā es saprotu, ka nav precīzi konkrēti uzrakstīts, viņš arī nav pateicis, kādu viņš darbu būs atradis ārvalstīs, taču es pēc tā tuitas mēģināšu jums arī atskaņot vienu tādu video fragmentu par Krišjānu Kariņu. Mēs visi, kā mēs viņu atcerēsimies? Kā mēs viņu atcerēsimies tagad, jo mēs no viņa atvadamies, ja? Mums nav nekādas citas izvēles, cilvēki gribētu viņu redzēt labprāt cietumā, bet viņš cietumā nebūs. Viņš dodās vienkārši prom, viņam viss ir apnicis, viņš parādus mums ir sataisījis, zeķubikses Covid laikā aizliedzis, viņš tagad dodās prom. Ar ko mums viņš asociējas? Kas mums ir tas Kariņš jauniešiem vispār? Jaunieši, kad par Kariņu uzzināja pirmo reizi? Viņš mums asociējās ar Covid laiku, ar mācībām attālināti, ar savu lieldienu izteicienu par olām. Un, protams, arī, kad bija mācības attālināt, tas bija pilnīgs absurds, jo attālināt mācīties, man šķiet, tas tā kā nav baigais palīgs, tāpēc, ka pēc tam jaunieši aiziet uz skolu, un viņi bez maz vai aizmirst visu, ko viņi ir mācījušies, visu vielu. Un vēl noteikti tas, ka Covid laikā bija ierobežotas visas iespējas, kad jaunieši tikai varēja atrasties savā mājā un nevarēja pat apciemot savu vecmāmiņu vai savus tuviniekus. Krāsojam olas, rādam viens otram savus olas, izdomājam kreatīvi un radoši.